Re, viss ēters ir te! Iedzīvotāji nekustamā īpašuma nodokli šogad var samaksāt vēlāk nekā likumā noteiktajos termiņos. To paredz šodien Saeimas pieņemtie COVID-19 pārvaldības likuma grozījumi. Iepriekš šāds regulējums bija noteikts par 2020. un 2021. Gadu. Tas ir saistīts ar iespēju paredzēt visām pašvaldībām arī 2022. Gadā, kā tas bija arī iepriekšējos gados divos, attiecīgi noteikt atsevišķu nomaksas termiņu pārceļot uz vēlāku laiku maksājumos nekustamā īpašuma nodokļus. Līdz ar to, ja persona nomaksā nekustamā īpašuma nodokli tieši tikai gada laikā, bet neievērā šo ceturkšņu principu, tad personai netiek piemērotas soda nauda.